Pīpa, starp citu, par šo lomu jau ir saņēmusi pasaulē ļoti prestīžas apbalvojumu. Tikā mūsu ierakstu censoņi un meistari gaida vēl tikai to brīdi, kad saņems savas godalgas, jo proti tikai 28. Februārī, jau gan 28. Februārī, Nacionālajā operā tiks sadalīts pagājušā gada, nu tātad iepriekšējā gada, mūzikas ierakstu gada balvas. Mūsu kanālā būs arī gana, un jo gana krāšņa tiešraide, tā vismaz mums sola, un šī tiešraide būs pilna ar dažādiem pārsteigumiem, un mēs, varbūt, ka mēs nezinu, vai mēs izdarām labu vai sliktu, es nezinu, bet mēs jums atklāsim vienu no šiem pārsteigumiem, jo pārsteigums būs tāds, ka īsti dzīvi amerikāņi dziedās īstā latviešu valodā. Līdz šim Lauris Rēniks Amerikas vēstniecībā viesojies tikai, lai kārtotu vīzu, bet šoreiz pašam par brīnumu nonāca skolotāja lomā. Te ir tāda darbiniece Sāra, kura nav te šodien, un viņa man sāka Twitterī sekot, un visu laiku es kaut ko rakstīju, un pēkšņi man tāda kaut kādu vienu nepazīstamu sievieti atbild kaut ko no Amerikas. Un tā viņa skatījās, ka video, ko es lieku, un tad viņa man kaut ko palūdza, un es viņai arī atbildēju, un beigās izrādījās, ka tā Sāra būs šeit, kā viena no jaunajām diplomātiem, un tad viņam atrakstīja, jo, mēs klausamies Amerikā tavas dziesmas, mācamies no dziesmām vārdus. Un kas tev būtu domājis, ka amerikāņiem tā pie sirds gājusa lipīgā dziesmiņa, es skrienu, ka pat pati vēstniec to ar prieku dzied un dejo. Es domāju, ka amerikāņiem dziesmas palīdz mācīties valodu, un šo šī dziesma es skrienu palīdz. Lauris Rēniks ir kā mūsu skolotājs, jo mēs iemācījos šo dziesmu Vašingtonā, kad mēs bijām studenti tur, un tādēļ ir liels iespējams strādāt kopā ar viņu šeit pasniecību un man prieks par to. Bet tikšanās ar dziedātāju nav nekāds atpūtas brīdis, izrādās vēstniecības darbinieki nolēmuši piedalīties mūzikas gada balvas ceremonijā Nacionālajā operā. Dziedāt un izdejot dziesmu es skrienu, un te nu bez skolotāja Laura neiztikt. Tie soļi, atcerēties soļus, tas bija tas grūtākais un uzvalkā, protams. Tas ir sarežģītākais. Es saprotu, ka jūs arī to dziesmu tā kā mācījāties visu kopā? Jā, tā mēs, principā, patiesībā pirms Lauris ieradās šeit, mums bija tāda kā iekšējais mēģinājums, ka mēs mēģinājām tos soļus, lai mēs, teiksim tā, nekrist kaunā. Vai bija grūti dejot? Es esmu vecā un jā. Es domāju, ka ir grūti, ir... Tas ir man ļoti, ļoti grūti. Gada balvas ceremonijā šī priekšnesuma laikā gan pats Lauris sēdēšot malā un aplaudēšot, bet mēs novēlam raitu dejas soli un skanīgas balses uz Nacionālās operas un baleta skatuves 28. Februārī. Ruta Veisa, Rolands Politis, Bestabu.